Ļoti blīvi cenšās noturēties eglītes startā, mazliet atpaliek. Samērā līdzīga distance, kā savstarpēji bija pirmajā braucienā. No šeit ar vienu ir vienīgā iespēja sagriezties samērā, es domāju, ka neko vairāk arī neizdarīs. Ļoti skaisti eglīti izlabo savu kļūtu pie izējas no gan līkuma un smukieļai gari novālā. Un finiš! Jā, laikam es zinu, ko šeit uzvarēju. Četrdesmit piektais numurs Jānis Eglītē!